Visvecākais, man liekas, ka noteikti, man liekas, kad ir vislielākais, jo man liekas, ka šis ir, nē, šis ir pārāk moderns tās. Šitas ir visvecākais. Viņam daudz baterijas vajag. Bet uz šitiem var filmēt, jā. Uz šiem nevar, jā? Jā. Nē, šito var filmēt, šitās nevar. Tā kā tagad to noteikti neražotu. Un es nospriežu pēc tā, ka šis ir visjaunākais, jo tika mazā kastītē, viņi tajos laikos vēl neizdomātu visu to saturu iebāst, visu to atmiņu. Šitien vajag visu šo atvert laikam, lai dabūtu bildes. Kur iznāk šī bildes? Neizdomātu. Vai arī nevar. Vai arī tur vienkārši tādā skaties bildes. Uz ekrāni. Ekrāni, jā? Jā, uz ekrāni. Patiesībā, Henrijs, šis ir viens no vecākajiem, šitam lika iekšā filmiņu, pārvilka pāri, tad taisīja ciet un varēja nofotografēt tikai tik, cik tajā filmiņā bija iekšā kadri. Cik bija? 24 un 36? Kā? Bet viņu nekad nedrīkstēja attaisīt vaļā. Ja šo attaisīja vaļā, tāpēc tā podziņa tāda maza, ja viņu attaisīja vaļā, trāpīja gaisma iekšā un visas bildes pazuda, sabojājās. Tu izfotografēji visu filmiņu, tad viņa bija jātin, tad ņem ārā. Nes uz fotostudiju, tur viņu attīsta un tad tu taisa bildes. Es tagad godīgi nečakarētos ar tādām lietām, piemēram, iegādātos modernu, kas uzreiz visu izdara un visu parāda. Līna, tu visu tos redzēji, re, kur tavs aparāts ir? Jā. Jā. Pastāsti kolēģim, kā viņš strādā. Šeit ir pogalēji fočētu un šeit nāk bildes. Mums Maltlī bija viens profesionāls fotogrāfs, un es biju, un es patiešām redzēju, un viņš man rādīja visu, kā izņem filmiņu ārā, kā viņu izņem no ārā no tās tā rullīša, kā viņu tur mērcē, darās, un līdz brīdim, kamēr tu to fotogrāfiju pakarini žūt. Viņam starp citu tur attīstījās, un es pirmo reizi ieraudzīju plikbildi. Tas man bija ļoti, bet man bija laikam kādi gadi 10. Nu, ikdienām nē, bet dažreiz jā. Bet tagad, kad ir telefonu, ja tur ir vienā vietā daudz vairāk lietas. Tad, kad ir kārtridži un tad, kad mēs braucam kaut kur ceļojam, vairāk ar telefonu. Ja godīgi, nē, es arī pat, piemēram, kad mēs braucam uz zoodārzu, es vienkārši skatos ar savām acīm un izbaudu cauri īsto dzīvi, nevis un, ko es nākotnē vardās redzēšu. Parasti man māsa visu laiku ņem līdz savu vecmodīgo kameru un visu fotografē, ko vien var. Teicu, fotografē tikai un vienīgi ar telefonu, tāpēc, ka tur nāk līdzi papildus informācija, kas ir atrašanās vieta un laiks. Un gadiem ejot, kad atmiņa sāk pieklibot, tad tas ir brīnišķīgs veids, kā atcerēties, kur tu esi bijis. Man liekam, visforšākā sajūta ir, kad var atvērt mākoni un apskatīties pirms kaut ilgāka laika tapušas bildes. Un tad, wow, forša bilde! Un tad sūtu ģimenes čatā un tad tur visādas smieklīgas bildes ir. Vecākai paaudzei, ja tu slinko un tev tikai ir mākoņos saglabāts fotogrāfijas, tad vecāka paaudze, es domāju, ļoti ilgojās pēc šīm taustāmajām fotogrāfijām. Bet, protams, es absolūti neiebilstu, ka es dzīvoju šajos laikos un man ir iespēja iztikt ar vienu ierīci, braucot, piemēram, ceļojumā.